budžetam, lai tiešām vienīgais risinājums ir pieaugstējot nodokļu slogu. Jā. Nu, arī tagad, ja jūs palasīsiet, protams, ka nu, tur tie galvenie nodokļi netiek mainīti, bet vienalga, nu, nodokļi, nodevas, viņas tiek palielināts. Jā. Vienlaicīgi, es jau te izteicos par tām bezmaksas pusdienām strādājošiem, kam ir kolektīvais līgums, un tie, kam nav kolektīvais līgums, tie nepienāks, un pensionāriem nepienāks, un bērniem nepienāks, un zīdaiņiem nepienāks, un visiem nepienāks, tikai tiem, kur ir kolektīvais līgums. Nu, pilnīgs absurds. Pilnīgs absurds. Es teiktu tā, mūsu valstī milzu problēma ir tā, ka ir Nacionālais attīstības plāns, kā attīstības dokuments, un tur vispār diezgan pareizi viss ir sarakstīts. Bet tā praktiskā ekonomiskā politika lielā mērā iet atrauti no šo Nacionālā attīstības plāna, kurā ir ierakstīts arī, pēc būtības ielikt arī tā ekonomiskā filozofija un akcenti. Bet parādiet man budžetu un salīdzinot ar Nacionālā attīstības plānu, viņiem ir jāsaskan, viņi nevar nesaskanēt. Un Nacionālās attīstības plāns jau paredz attīstību. Attīstību. Lūk. Un lai attīstītos vajadzīgi ir resursi. Resursi vajadzīgi. Šobrīd mums Eiropas Saimnība iedevusi mazliet pār par 4 miljardi. Ļoti neizdevīgi nodiktējis, kā mums viņi jātērē, jo daudz tēriņa mums ir nevajadzīgi, bet viņu uzspiest, lai mēs par Eiropas Saimnības naudu risinātu donoru valstu radītās problēmas, tā skaitā klimata problēmas, kas vēl liels jautājums, vai klimata problēmas ir cilvēka radītas tā, kā par to tagad stāsta, bet nu, tas ir mazliet cits stāsts. Es tik klausījos vienu raidījumu, Grenlandē pētīts, nu, Urbcas ledus, un tad var pateikt, kas tur bija kāds laiks. Iznāca pirms 11 tūkstošu gadiem, 30 gadu laikā klimats ir tajā reģionā, kļuvis vidēji gadā par 7 grādiem siltāks. Par 7 grādiem siltāks. Un jūs nevarat teikt, ka to radīja rūpnīcas un fabrikas un transports un pareizi, ja? Nu, mašīnas un tālīgi. Nu, laikam nav pierādāms tā. Nav, ja būtu tik vienkārši, tad bet nav tik vienkārši. Nu, lūk, vajadzīgi resursi. Vajadzīgi resursi, un tad jautājums, ar kādus resursus mēs varam piesaistīt, lai attīstītu ekonomiku. Protams, jūs varat aizņemties, naudu patērēt, patēriņa rezultātā, ja legāli iegāzāsies presi un nebūs kontrabanda, samaksās PVN, akcīzi, ja, un tā, tur būs kādiem darbs, tie atkal iedzīvotāji nodokļi un tā, nu tur, un tā. Bet tas ir īslaicīgi, ja. Bet tāda skaidra virzība, kad kā piesaistīt resursus, diemžēl nav. Nu, vat, es gribu pieskarties vienam jautājumam, kas sauc valsts parāds. Valsts parāds un resursi. Nu, valsts parāds, tad tie ir resursi, ko valsts piesaistīs Latvijas attīstībā. Ja? Tad ir iekšējais ārējais parāds, tumšais, gaišais, un tie procenti augšā, un tā līkne ir procentos no IKP labā, vertikālā asis ir procenti, no IKP kreisā ir absolūtā izteiksme. Jūs zināt, Maastrichtas kritērija, tu paredz līdz 60%, kad var būt, bet vairāk ne. Tā kā Latvija tur izskatās šai ziņā ļoti labi. Nu, ārējais parāds, svarīgi ir, kur tad aizņemtā nauda ir izterēt. Tas ir tas galvenais jautājums. Jā, ne jau tas, ka jūs aizņematies, lai arī te iet runa pa miljardiem, bet svarīgi, kur jūs viņu izterējat. Par to mēs nerunājam. Nākošais. Nu, mums, no kā mēs esam aizņēmušies, jūs te redzat, iekšējās parāds saistības 16, Eiropas komisijā 8, tad obligācijas eiro un ASV ir 62%, Pasaules banka 4 un pārējās 8. Tas ir 15. Gada struktūra. Tālāk? Nu, redz, kā mums tas parāds jāatdod. Jāatdod, nu, tad jūs redzat tas zaļais, tas
dzeltens zaļš, nu, zaļš, jā, zaļa dzeltens. Tas ir Eiropas komisija. Redzat, viņiem jādod mums 19. Gadā liela summa un 25. Gadā. Ja? Nu, tās obligācijas, tas strādā to lielāko pārējo daļu. Nu, plus iekšējais parāds pa gadiem. Tā, tālāk. Un te mēs redzam, kādas mums ir parāda tās, cik ir mums jāmaksā par tām piemēram, obligācijām. Ja? Kas ir, atceraties, 62%. Redzat, 10 gadu obligācijas, 8. Gadā, ko Latvija izlaida, mums jāmaksā 5,5%. Šobrīd Latvija var aizņemties ārējā tirgu 10 gadu obligācijas par 1,375% līdz 25. Gadam. Ir starpība. Ir starpība. Vajag domāt, kā šo problēmu risināt, lai nebūtu jāmaksā 5,5% līdz 18. Gadam un 5,25% līdz 21. Gadam. Nu, at. Nu, protams, kāds ir nopircis un viņš maksā. Viņam jums jāmaksā. Nu, varbūt viņš var atpirkt tās obligācijas. Nu, to aizņēmuma cenu var samazināt arī uz tā, ka jums ir lielāks aizņēmums. Ja vidējā cena tas samazināsies. Bet atkal, kur jūs to naudu tērēsiet? Ja viņi ir priekš tam, lai patērēt, tad nedrīkst aizņemties. Ja lai attīstītu tautsaimniecību, pirmkārt, reālo ekonomikas sektoru, nu tad jā, ejam tālāk. Nu, divi aizņēmumi, kas ir jādot, kas ir, kur mums ir, mēs esam aizņēmušies no Eiropas komisijas, 700 miljonu, un Pasaules bankas 340 miljonu, kopā 1 miljardu. Procentu maksājumi, kādi ir jāmaksā mums, Eiropas komisijai 2,875 un Pasaules bankai 4,180%. Jeb gadā mēs maksājam vieniem, redzat, 20 miljonu Eiropas komisijai un Pasaules bankai 14. Nu, es uzskatu, ka Latvijas valdība ir jāpanāk, lai šos neizdevīgos noteikumus, kādus mums ir uzdāvinājis ģeniālais finanšu ministrs, tagadējais Eiropas investīciju bankas klerks, kas, kā teikt, uz labas lielas algas sēž, jo ir nopelnījis. Ar tādiem dārgiem procentiem saviem saimniekiem labu naudu, kad vajadzētu panākt, ka jāmaksā būtu tici maksā tagad obligācijas, tad 1,375% gadā. Tad mums būtu jāmaksā no tās pašas summas 10 miljonu eiro un 5 miljonu eiro. Un jūs redzat starpību. Gadā tie ir 20 miljonu eiro. Jūs teiksiet, nu, nav tik liela nauda. Nu, kā to ņemt? Es te neteiktu, ka bija tik pavisam mazina. Pie tam, jūs saprotat, lai šo te naudu dabūtu, jāstrādā, neviens nav darbā jāpieņem, ja? Saprotat, nav neviens jāpieņem, neviens. Tie, kam tas jāpanāk, tie augi jau šodien saņem, viņi darbā ir pieņemti. Nu, es jau teicu, un tagad arī bija mītiņš par to Spāniju un Portugāli, viņi tur pārkāp mārslītes kritērijas, viņiem vajadzēja iekļauties 3%, viņi to nav izdarījuši. Un pārkāp tur stabilitātes paktus un visu, ko tik var pārkāpt finansu disciplīnas ziņā. Nu, viņiem vajadzēja uzlikt naudas sodu, tur lielu, man liekas, 0,5 no IKP, tas ir tur miljardu, un apturēt Eiropas struktūru fondu finansēju. Nu, kā es domāju, ko nolēma? Nē. Nekāda soda nav. Pilnīgi nekāda soda nav. Nu, man liekas, ka Latvijai vajadzēja teikt, pagaidiet. Mēs 8. Gadā paturiet atpakaļ eiro obligācijas izlaidām un tagad maksājam 5,5%. Un mēs ieturamies 1% šitajā te ārējā parāda robežās. Nu, bet tad jūs mums ar kaut ko nākat pretī. Kas tas tāds? Nu, loģiski būtu, nu, kaut ko ietrigot vajag. Jūs domājat, ka kāds no Eiropas komisijas nāks un teiks, jūs negribat mazākus procentu maksāt vai no Pasaules banka? Tā nē. Tur viņiem savs budžets, visi tur klerki par to kaut ko saņem, lielas algas, kādu prēmiju. Nu, viņi nenāks. Nu. Mums bail runāt, ka mēs slikti izskatīsimies.
Nu, ja jums sliktīgi, ja jums ir svarīgi, lai jūs labi izskatāties, nu, ko saķermējieties, nu, kāda problēma? Zobus iztīriet, matus nodzenēt, nu, vai frizūru staisiet labāk, nevis nodzenēt. Jā, uz priekšu. Nu, lūk, nu, rekur ir obligācijas, tās, kuras minēju, ja? Ja tagad mums gadā jāmaksā pa 10 gadu obligācijas 8. Gada un 11. Gada un 5 gadu obligācijas 12. Gadā, ja? Mums jāmaksā 5,5, 5,25 un 5,25. Ja gadā procentos 88 miljoni. Tagadējā cena tādu vecpapīru ir 5 gadu 0,5% gadā, 10 gadu 1,375. Ja būtu jāmaksā 15 miljonu eiro, starpība 73 miljoni, tur 20, 73, kopā 93 miljoni. Nu, gana liela nauda. Protams, man ir viegli runāt, jā, nu, bet tāds uzdevums jādod. Es uzrunāju, ka vajag dot tādu uzdevumu. Valdības dokumentā to neierakstīju, nes kāpēc. Kas, nu, kāpēc? Kāpēc? Ko mēs baidamies? Ko mēs baidām? Anglija nebaidās izstāties, a mēs baidām muti paplēst. Ko? Nu, ja pašiem baidu runāt, tad pūdeli nopirkt. Nu, lai tas pareizi vismaz. Un tad jūs tulkojat, ko viņš runā. Saka, es to nesaku, pūdels. Nu, a ko pūdelim izdarīs? Neko. Nu, tā. Labi. Tas divos vārdos par resursiem, bet tas, protams, nav ne izšķirošais, ne galvenais, bet vienkārši šeit runā to, ka jāskatās pa visu laukumu. Ja. Saps, to, man liekas, ka finanses ministrs, ka bija šitas te reiz, tur viena otra laba lieta tik izdarīta. Bet laikā, kad nauda nemaksā gandrīz neko, vajag aizņemties. Saprot, vajag aizņemties, bet ar galvu terēt, ne patēriņam. Tas jāliek iekšā ekonomikā nauda, lai viņi ražo vēl daudz lielāku naudu. A mēs to nedarām. Ko mēs gaidām, kad nauda maksās 5% vai 10%, tad mēs sāksim aizņemties. Tā būs pavēlu. Tā, bet tā ir nopietna ekonomiskā politika. Jo, piemēram, mēs ļoti labi zinām, ja mēs gadā varam piedāvāt divus angārus, 4,5 tūkstoši, 5 tūkstoši kvadrātmetru, tad tie abi tajos angārus būs viena vai vairākas jaunas ražotnes. Nu, kurās katrā strādās, nu kad? Nu labi, 70 cilvēku. Gadās 140 jaunas darba vietas. Nu, un tādas uzbūvējot vienās 15 vietās Latvijā, nu jums būs 2000 jaunas darbvietas industrijā. Jūs teiksiet maz, nu uzbūvējiet 5 reizes vairāk. Bet nu, tur arī ir prātu jādara tas darbs. A šobrīd tādu resursu nav. Eiro fondos tur kaut kāds asakas ir, vairāk nekā nav.